Jautājums par situāciju Ukrainā. Jā. Nu, vispirms par vēlēšanu rezultātiem parlamentā Ukrainas. Nu, jāsaka, ka prezidenta Porošenko partija ieguva daudz mazāk nekā viss bija cerēts un plānots. Es arī cerēju, ka viņi iegūs daudz vairāk. Bija doma, ka varētu būt kādi 40%. Kā jūs zināt, viņi pat ir tikai otrā vietā aiz Tautas frontes. Līdz ar to prezidentam Porošenko tā politiskā pozīcija ir diezgan vāja. Diezgan vāja. Un ar tiem, ar kuriem viņam kopā jātaisa tā koalīcija, nu, viņam būs ļoti grūti stabilizēt situāciju Ukrainā. Ļoti grūti. Pie tam pie grūstošas sociāla-ekonomiskās situācijas, uz šobrīd ir diezgan bezcerīgas, jo ir acīm redzami, ka rietumi netaisās mētāties ar miljardiem, nekādas tur palīdzības kā Grieķijai 100 miljardu apmērā, bet Ukraiņa ir lielāka stipri par Grieķiju nebūs. Pat, jūs zinat, viņiem jāpārdod zelta rezerves, lai norēķinotos ar gāzi. Gāze tiks izkūpēs gaisā, viņa neko neradīs, tā nauda tādā veidā. Nu, situācija ir smaga. Protams, tie vēlēšanas, kāds tagad ir notikuši Doņeckas un Luganskas šajos apgabalos, tas faktiski ir tas scenārijs, kāds tika realizēts Kosovā, viens pret vienu. Tikai tā starpība, ka Kosovu atzina rietumi, tāpēc, ka nu, viņi bija tur blakus. Savukārt Luganskā, Doņeckā viņi tur blakus tā kā nebija, tāpēc viņi neatzīst. Scenārijs ir pilnīgi viens un tas pats. Viens pret vienu. Viens pret vienu. Man liekas, ka Kijevai vajadzēja pašai organizēt tur vēlēšanas. Pašai vajadzēja organizēt vēlēšanas, lai tās notiek pēc Ukrainas likumiem, Ukrainas kārtības, atzīt vēlēšanu rezultātus tur, ja, iedot attiecīgu autonomijas vai kādu tur mandātu, vai tikpat daudz tiesības, cik ASV štatam, vai Vācijas zemē, vai kādai citai pasaulē dažādiem federālām valstīm, un iet šo federalizācijas ceļu, citiem vārdiem apsteigt notikumus. Šobrīd notikumi virzās pa priekšu, un Kīva reaģē pēc tam, bet tas nav pēc manām domām tāpēc, ka Porošenko to nesaprot, bet tāpēc, ka viņš vienkārši, viņam politiskā svara un juridiskais status neļauj to visu izdarīt. Jo viņam visu laiku jāskatās pa labi, pa kreisi, un to, viņam to saimnieku ļoti daudz. Iekšpolitiski viņam ir tur daudz ļoti spēcīgas partijas, kas ir daudz radikālāks. Un tad viņam vēl ir Brisele, Berlīne, Londona, Parīze, Vašingtona, nu, protams, ir arī Maskava, ja? Un viņam šajā labirintā viņam tur uzsist pūnus ir ārkārtīgi vienkārši. Nu, vārtsakot, es tam prezidentam jūtu līdz un ļoti negribētu būt viņa vietā. Nu, šobrīd neizskatās situācija. Situācija neiet uz labo pusi, bet iet uz slikto pusi. Līdz ar to Latvijai jārēķinās ar nopietnām ekonomiskām sankcijām, gan no rietumiem, gan no austrumiem. Un bēdīgākais fakts, ka mēs cietīsim no abiem. Nu, tas ir tas trakākais. Mums nav sabiedrota. Mēs tiekam izmantoti kā atvainojos prezervatīvi un nekas vairāk vienkārši. Mums izmanto un viss. Paši jūs tiekat ar savām problēmām garām. Nekāda solidaritāte nav un te nebūs. Tas ir pilnīgi skaidrs. Un mēs tiekam izmantoti kā bezmaksas avio bāzes kuģis un viss. Nu un karoks himno, lai tur tajā karogu rindā, lai arī mūsējais plīvo kā dalība valsts. Nu, žēl, ka tā notikuma attīstās, bet ne Latvija to var iespaidot.
Tak? Varbūt tagad varēs iespējot jūs zaļiem būdām koalīcijiem mazliet vairāk. Mums... Neko tu nevarēs, ne, pilnīgi ne. Ārpolitikas, zaļiem zemniekiem neveido Latvijas ārpolitiku. Ja? Un viņu jau vienā dienā nevar izveidot, ja? Tā ir vesela notikumus kopums, notikumu sistēma. Šajos apstākļos Latvija vienīgais, ko var izdarīt, brīžiem stipri paklusēt, tas ir viens, ko var izdarīt, maudu tas pilnīgi nekādu nemaksa. Ja? Bet tie, kas kā Rinkevičs vai Vilks, kuri skatās uz to, kādu viņiem darbu piedāvās Briselē, Vašingtonā vai Strasbūrā, viņiem uz to dzīvi nospļauties, bet tas neko nemaksā paklusēt. Biežāk, es teikšu, paklusēt, vismaz. Un otra lieta, ko mēs varam, protams, mums ir, zināt, kas ir dacis. Ieķeras Obamas bikšo sterbelē, Merkeles kleitas sterbelē, kā dadzim. Un iesaka, dodiet kompensējuši naudu. Tas mums jādara. Raudat, dziedat, krītat uz ceļiem, uz grīdas. Mums pienākas miljards kompensāciju gadā. Viss. Tas ir otra iespēja, ko mēs varam. Vairāk mums iespēja nav. Tā, diemžēl.